Iepriekš Andra Treimaņa arbitru brigādu vadījusi Valstsvienība oficiālās lielo turnīru kvalifikācijas spēles, kā arī UEFA Eiropas līgas pamatturnīru mačus. Šī ir pirmā reize, kad Latvijas tiesnešiem uzticēta tik augsta līmeņa spēle kā UEFA Champions League grupu turnīru mačs starp Lions Olympique un Doņeckas Šahtar vienībām. Champions League grupu turnīrs, tas tāds atkal pavisam cita aura, cita himna skana. Par ko laikam sapņo, gan katrs futbolists, katrs tiesnesis Eiropā. Tā, kā, jā, tā noteikti īpaša spēle ir gan mums pašiem, gan arī savā ziņā vēsturiski ar Latvijas futbola tiesnešiem. Jā. Katrai sezonai Eiropas kausos jau gatavojamies pa lielam vienādi. Šeit varbūt atšķirība ir tikai tā, vēl papildus Champions League grupu turnīram ir speciāls UEFA cilvēks, kas sagatavo komandu analīzi uz katru spēli, tad mums attiecīgi iegūstam mazliet vairāk varbūt papildus informāciju par tieši komandām. Tāpat neviena uz Champions League, neviena tiesneša komanda tiesnesis netiek nozīmēts. Tur ir tiešām jāiziet cauri lielam svietam, atlasē savā ziņā arī. Visu Treimaņa brigādu rītvakar veidos Latvijas tiesneši. Asistenti būs Haralds Gudermans un Aleksejs Spasjonjikovs. Diemžēl spēle notiks tukšu tribīņu priekšā, jo Lions vienība saņēmusi sodu par skatītāju uzvedību martā notikušajā UEFA Eiropas līgas 16. Fināla spēlē ar Maskavas CSKA vienību. Mačs sākums rītvakar 22:00.